Re! Viss ēters ir te! Zvaigznes dienas noskaņā Rīgas Jēzus Luteriskajā baznīcā skanēja dzeja un mūzika dzejnieces un teoloģis Mildes Klampas jaunākās grāmatas pie iesākuma atvēršanas svētkos. Galvenais izejas punkts ir svētie raksti. Un, principā, mēs jau sevi izlasām rakstos svētajos, kādi mēs esam. Un tad tur notiek tā komunikācija ar sevi un arī ar Dievu. Mana grāmatiņa tā kā būtu kā interpretācija no manas puses, kā no dzejnieka, par Genesi. Pa septiņu no šķīstu, pa vienu pāri no nešķīstu, visi radītājs septiņu dienās ieradās uz nošķirtību. Dzejnieces un teoloģis Mildes Klampas dzejas un miniatūra krājums pie iesākuma tapis vairāku gadu garumā. Sākts rakstīt drīz pēc otrā dzejoļa krājuma visatnē iznākšanas pirms 7 gadiem. Jaunākajā grāmatā kopdarbā ar autori pirmoreiz satiekas mākslinieks Gints Veilands, cenšoties vizualizēt pasaules radīšanu. Milda šajā grāmatā visvairāk, ja es drikstētu teikt, spēlējās vai pat apspēlē vārdu. Un tas ir tas, kas man patīk, ka es gribētu teikt, ka šī dzeja nav tāda viegla. Viņa nav tāda tradicionāla, drīzāk tā ir spēle ar vārdiem. Baznīcā ar klausītājiem garīgo meklējumu dzejas valodā dalījās arī dzejnieki Agita Dragūna un Jānis Rokpelns. Saritinājās kļūska, atritinājās rīkste. Grāmatas tā kā pirmā daļa ir dzejolis vairāk korespondējas uz veco derību. Otrā daļa ir tā kā starp posms, starp veco un jauno derību. Un trešā daļa, miniatūra arī, ir šī laika rezonanse, kurā mēs dzīvojam caur rakstu prizmu. Viena no lietām, kas Mildai bija ļoti svarīga, ka tiek attainots pirmsākums. Tas ir kāda metafizika, pirmsākums tas ir Dievs, pirmsākums tas ir kosmos, Dievs radīja debesis, gaismas stars, kas ielaužās ne no šīs pasaules. Mildes dzeja jau nav attainot kādu pirmsākumu, bet runāt par mūžīgo, par Dievu. Grāmatas atvēršanas svētkos klāt bija Aneta Lesīte un Armunds Čirksta no Latvijas televīzijas.